Aleks ir izskatījis 23-gadnieks, kurš viegli atrod kontaktu ar cilvēkiem. Janai ir piercings un akvārijs. Viņa ir tieši tik skaista, cik pati vēlas. Oskars raksta bakalauru darbu. Draugi zvana regulāri, bet viņš parasti saka nākamreiz. Marija, viņai garšo olīvas un ir trīs brāļi. Tomēr reizēm viņa jūtas neaizsargāta. Viņa satiksies zelta zivtiņas tīklā. Būs par ko parunāt. Nē, es pie tantes netiku, bet šonadēļ es biju. Divreiz. Omes ēdu. Vakar? Harčo? Ja dakteris saka, lai tu neuztraucies, tad neuztraucies. Ar mani viss ir labi. Jā, buča. Bet Tom, tu tev parasti zvanu vakarā. Zelta zivtiņas tīklā vakara tarifs tagad darbojas visu diennakti. Tev ir iespēja zvanīt par 4,3 centīmiem minūtē. Būs par ko parunāt. Nu, klausies, nu vienāks izstāt, tikko no salāri nostājās savā profilā un aiziet. O, mazais, tev vedīšu uz pirti, es tev vedīšu uz basenu. Un tad es tev vakarā zvanu, ja, beibe? Jā, nu, bet kas ir tālāk, kas tālāk? Un ko es viņam saku, oj, nu, tu esi tik foršs, bet es taču līdz vakaram negaidīšu. Zelta zivtiņas tīklā vakara tarifs tagad darbojas visu diennakti. Tev ir iespēja zvanīt par 4,3 centīmiem minūtē. Būs par ko parunāt. Kad man vecākiem apnika seks, tad man tētis sāka rāt markas. Pirka, mainīja, lika albumā. Bet tam tev viss atdeva? Albumā atdeva. Markas pret mašīnu apmainīja. Lietot. Izdevīga maiņa zelta zivtiņas tīklā. Sakrāja 5 dažādu karšu komplektu un saņem 23 latus savām sarunām. Zelta zivtiņa būs par ko parunāt. Pilnīgi žēl atdot. Sieva maiņa tā ir TV spēle, kur sievas apmainās ģimenēm, padzīvojās drusku un mainās atpakaļ. Kāda jēga tā mainīties? Nu kā? Pamēģināt kaut ko jaunu. Un viņš tiešām pamēģina? Nē! Izdevīga maiņa zelta zivtiņas tīklā. Sakrāj 5 dažādi karšu komplektu un saņem 23 lapus savām sarunām. Zelta zivtiņa. Būs par ko parunāt. Dāvanas? Kāda jauna CD? Veci apnikuši. Janas foto. Jā, pie sirds glabāšu. Treškārt. Nu, man jau vispār viss ir. To zīme saka, sajūta vajag. Jo nav? Jā, jā, man to paši. Pievienojies zelta zivtiņas tīklam ar sākumu komplektu vai pērc atjaunošanas kartu un saņem dāvanu – mūziku no zelta zivtiņas seriāla, lai tev balti svētki ar dāvanām. Zelta zivtiņa novēl tev baltus svētkus ar dāvanām. Saša! Ja? Mariju? Nevajag tos gaidēt? O, nolika! Cik šoreiz? 34 minūtes. Mācies krāt bonusus. Tagad saņem divreiz lielāku bonusu, 2 santīmes par katru vienākošā zvanu minūti. Būs divreiz vairāk par ko parunāt. Pilnīgi pareizi meklējam auklītī. Nu, pastāstiet par sevi. Krāmiņu ģimene? Jā, meklējam auklītī. Jā, meklējam auklītī. Mamu? Bērns? Jā! Nē, nē! Nav nekādu bērnu! Mamma, nu bērns! Mācies krāt bonusus! Tagad saņem divreiz lielāku bonusu, 2 santīmes par katru ienākošā zvanu minūti. Būs divreiz vairāk par ko parunāt.
jau zini, kā gaidu. Jā, jā, jā. Piezvani man, tad, kad neiemik, piezvani man. Piezvani man, vēl joprojām es gaidu. Valentīna dienā apsveic savu mīļo ar dziesmu. Ienāc un ielādē par brīvu, bet par katru ienākošā zvana minūti saņem 2 santīmus. Viņš ir netīrs, vakar taču nebija siltais ūdens. Ņurko iekšā! Zelta zivtiņa piedāvā. Zvani 3 labākajiem draugiem biežāk un par īpašu tarifu. 3,3 centīmi minūtē. Piesaki 3 draugu numurs pa tālruni 1661. Būs par ko parunāt. Daudz laime dzimšanas dienā! Paldies! Un kur tad Marija? Tas tev, muchacho. Zvani 3 labākajiem draugiem par īpašu tarifu. 3,3 centīmi minūtē. Piesaki 3 draugu numurs pa tālruni 1661. Būs par ko parunāt. Kas tad nu? Par tapešu līmi iegrābos. Akcija bija. Nu, feini! Paklau, es mobilo nevaru atrast. Piezvanīsi uz veikalu, vai to līmi var apmainīt? Es uzzināšu. Tu... Ei! Atlip! Ja gribi mainīt sarunu karti, Zelta zivtiņa sākuma kompleksu saņems par brīvu. Nāc un izmanto izdevīgos tarifus un bonusus lielākajā sarunu tīklā. Pareizi izvēle. Tā ir pieredze un nemaldīga intuīcija. Es ņemu strīpainās. Zaļajām ir smuki papīrīši. Halo, halo, man tās. Un kādas diez ir tās melnās? Ar toksisku zapti. Zelta ir ar mandelēm. Mainamies. Ja gribi mainīt sarunu karti, Zelta zivtiņa sākuma kompleksu saņems par brīvu. Nāc un izmanto izdevīgos tarifus un bonusus lielākajā sarunu tīklā. Es jau neko nesaku, ka tajos klubos ir apsardzitiņa nenotiek, ka man ir 18. Man! Tas jau gan rīz kā kompliments. Kompliments? Meitenīt, nāciet sestdienas bērnu rītu. Nu labi, paņem pasi un ejam vēlreiz. Nē, es principā neņemšu. Es iešu tur, kur mani gaida. Nāc, kur tevi gaida! Satiekamies Zelta zivtiņas klubā. Sarunas, konkursu un spēles. Reģistrējies tagad, tu saņem bonusu 2 Latvijas sarunām. Man būs īsts kās 3 dienas, tā kā Latgalē. Ielūkšu visus radus, sabarošu, sadzirdīšu, līga uz rokām nesāšu. A tu varēsi? Gribu pārbaudīt? Nē, nu man nav ko teikt. Rūkts! Bet ja tev ir ko teikt, nāc Zelta zivtiņas klubā. Vizuālais čats, konkursa, spēles. Reģistrējies tagad un saņem bonusu 2 Latvijas sarunām. Tiekamies Zelta zivtiņas klubā. Pasties, kāda princese netā nocupēja. Smuka, gudra. Nu, nu, parādi to brīnumu. Oho. Un ko tu tu pretī liksi? Ne? Un ko tu domā darīt, ka viņi redzēs, ka tas neesi tu? Neko. Būs par ko parunāt. Internets tavā telefonā. Iepazīsties burzies draugos rakstē e-pastus, kā arī seko līdzi hokeja čempionātam Go Live portālā. Viņš klusē jau visu vakaru. Dzirdēju vakar, viņš kodas. Budzruši arī mēli nokodas. Kuš, kuš? Varbūt viņš meditē vai dibina kontakts ar visu valdnieku. Oskar, vai tev tiešām draugi vairs neko nenozīmē? Draugi? Es jau esmu draugos. Draudzējies internetā, burzies draugos, raksti e-pastus, ielādē melodijas, kā arī seko līdzi hokeja čempionātam Go Live portālā. Man, piemēram, izlaidumi nepatīk. Cik es tos atstātas saņēmis,
Viss kaut kādi ne tādi. Es jau neko nesaņemu. Māsits humanitāro beidz. Tur tikai meitenes. Nav kas pavada. Nu, tāpēc man labāk patīk pēdējais zvans. Meitenes ir, dejas ir un nekādu atestātu. Pēdējais zvans no vecā telefona. Izlaidumu sezonā pievienojies lielākajam sarunu tīklam un izvēlies jaunu mobilo par lielisku cenu. Zelta zivtiņa ar Siemens par 45, ar Nokia par 35 vai ar Motorola par 25 latiem. Pērc pats vai uzdāvina absolventam. Būs par ko parunāt. Ārprāts man pielipa. Ko ja dara? Kas pielipa? Kur? Putra gripa? Vai jauns pielūdzēji? Nu, nē, tak meldiņš. Jau no paša rīta. Klau, cik sāri zvanā. Klau, cik sāri zvanā. Pēdējais zvans no vecā telefona. Izlaidumu sezonā pievienojies lielākajam sarunu tīklam un izvēlies jaunu mobilo par lielisku cenu. Zelta zivtiņa ar Siemens par 45, ar Nokia par 35 vai ar Motorola par 25 latiem. Pērc pats vai uzdāvina absolventam. Būs par ko parunāt. Kad tu ceļo ar gaismas ātrumu, tad laiks apstājas. Tā es varētu būt mūžam jauns. Tu domā tā kā kalnietis? Pag, kā to laiku varēja apstādināt? Es to gribētu izdarīt piekdienas vakarā. Uzmanību! Laiks ir apstājies! Pērc zelta zivtiņas nulles tarifu atjaunošanas karti un zvani citai zivtiņai par 0 santīmiem minūtē. Runā, cik ilgi vēlies! Viņi man piezvana un saka, es nevaru aizmigt, gribu vakara pasaciņu. Cik mīļi. Ņem telefonu grāmatu un sāku ar āvnu uz priekšu. Un šī aizmiga? Īsti nezinu. Pie cējas pats izslēdzos. Nav iemesla taupīt. Pērc zelta zivtiņas nulles atjaunošanas karti un zvani citai zivtiņai par 0 santīmiem minūtē. Runā, cik ilgi vēlies. O, Jančiks no Taizemes ziņo. Esot čūsku ēdis. Nabadzīte. Čūska. Nu, ar čūskām viss ir bumbās. Man tie kodzi nepatīk. Ar tiem tos rises no iespējams dabūt mutē. Tā tev jābrauc uz Uzbekiju. Tur varot plovu ar rokām ēst. Apceļo pasauli ar zelta zivtiņu. Zvani un sūti īziņas no vairākā 70 pasaules valstīm un dalies iespaidos par saviem piedzīvojumiem. Visur būs par ko parunāt. Čau! Kā jums tur Ēģiptē? Baigi labi. Tagad tieši esam pie piramīdām, mums kamieļi atjājām. Laiks saulains, jā, un kā jums tur mājās baļaks? Aha, mums tad baigais kokteiļu vakars. Skumji ārzemēs? Piezvani draugiem! Ar zelta zivtiņu zvani un sūti īziņas no vairāk kā 70 pasaules valstīm. Visur būs par ko parunāt. Šodien piesājās traks konduktors. Es iekāpu tramvajā un šis man saka, pērkot vienu biļeti, otru var dabūt pa brīvu. Man čoms atkal nopirkt dobermaņu kucīti. Šī izrādījās stāvoklī. Nevajag kādam sunīti? Es atkal meiteni uz restorānu biju aizvedis. Bija galdīgi rezervējis. Ar šiem izrādās akciju. Ņem vienu otru pa brīvu. Nu, tā mēs arī pavakariņojām. Kāds pie savu galdiņu. Skaties, kur gribi, visur bonusi! Zelta zivtiņas draugam pienākas ienākošā zvana bonus, kartes papildināšanas bonus, internetbankas un zelta īziņas bonus. O, Aleksīts! O, jā! Cindiņas, vestītes, viens. Kāpos galva! Vīriešu zapte, jēs! Drīkst? Drīkst. Es jau tur smagi pieēdos. Ja reiz dod, tad ņem. Zelta zivtiņa saviem draugiem dod ienākošā zvana bonusu, kartes papildināšanas bonusu, internetbankas un zelta īziņas bonusu. Piezvani man! Mēs
mēs jau pazīstam četrus draugus. Jānu, ko mīlu visi spoguļi. Un tad es tev vakarā zvanu, ja beida. Mariju, kas vēlas būt priekšrīmīga. Kompliments! Asprātīgo un izveicīgo Aleksi. Trāmiņa ģimene. Kā arī Oskaru, kurš visu dara lēni, bet gudri. Taču draugu kļūs vēl vairāk, kad Aleksi kādu dienu pārsteigs spēcīgs rokas spiediens. Max, viss ir jūtas nevainojami. Šis jauneklis augstu vērtē brīvību un savas māsicas Olgas draudzenes. Olga Rīgā ir nesen. Viņa mīl kārtību un vispār ir teicamniece visās lietās. Viņi satiksies Zelta zivtiņas tīklā. Sveiki, esmu no 10. dzīvokļa. Jauki. Tas, piemēram, ir Oskars. Mana ģimene, kad iepazīstās, dod buču uz vaigā. Oskara ģimene, kad iepazīstās, iet arī tālāk. O, man patīk tā staigāt. Jaunajā mācību sezonā atstāj labu pirmo iespaidu. Neatvairāmi mobīlie telefoni no Zelta zivtiņas. Zelta zivtiņa ar Nokia par 55, ar Sony Ericsson par 45, ar BenQ Siemens par 39 vai ar Motorola par 25 latiem. Meklē Tele 2 servisa centros vai pie dīleriem visā Latvijā. Sveiki. Esmu 10. dzīvokļa. Vai jums salas ir? Zinu, ka no 10. Bet kas tu esi pēc karaskala? Es esmu dzieva. Jaunavā, starp citu. Šomēnes sola romantisku tikšanos. Iepazīsties mobīlie telefoni no Zelta zivtiņas par romantiski zemām cenām. Zelta zivtiņa ar Nokia par 55, ar Sony Ericsson par 45, ar BenQ Siemens par 39 vai ar Motorola par 25 latiem. Meklē Tele 2 servisa centros vai pie dīleriem visā Latvijā. А мы новые купальники достали. Жалко, лето кончилось, правда? Jā. Vasariņa cauri. Zommer kaput. Nu, vismaz noģumēsim akvaparkā. Ar ģimenes biļeti ir baigās atlaides. Un mēs trīs tā, ka būtu tā ģimene? Esmu gatavs jūs adaptēt. Ar Zelta zivtiņu vēl ciešāka draudzība. Zvani un runā ar saviem trim draugiem tikpat kā par velti. Par 2 santīmiem minūtē būs vairāk par ko parunāt. Iedomājies savus trīs draugus un ar Zelta zivtiņu zvan viņiem tikpat kā par velti. Par 2 santīmiem minūtē būs vairāk par ko parunāt. И звони в Zelta zivtiņu почти даром за 2 сантима в минуту. Вот уж точно будет о чем поговорить. Алекс грибут форш un тренējas. Kopš Aleks nenesā pamperus, viņš tāpat ir visforšākais. Pierādi. Lūdzu! Balīte! Foršiem cilvēkiem ir vairāk draugu. Zelta zivtiņas tīklā vairāk nekā 700 tūkstoši puišu un meitiņu ikdien sazinās par ļoti izdevīgiem tarifiem. Būs par ko parunāt. Kas jūs tādi? Kas tu pats tāds? Mēs ar draugiem uz ballīti atnācām. Nu te arī ir mani draugi ballīti. Tā kā davai, banzai! Porša balīta. Porša dubens.
Foršiem cilvēkiem ir vairāk draugu. Zeltas zivtiņas tīklā vairāk nekā 700 tūkstoši puišu un meiteņu ikdienu sazinās par ļoti izdevīgiem tarifiem. Būs par ko parunāt. Еще не прибрался? Ну так значит мы вовремя. Знаешь, вчера все говорили, что у вас было так классно, так весело. Короче, Макс тебя пригласил и сегодня. Так что можем оставить все, как и есть. Какие вы все-таки хорошие. У хороших людей больше друзей. Ежедневно в сети «Золото» с Ифтани более 700 тысяч юношей и девушек общаются по очень выгодным тарифам. Будет о чем поговорить. Kino? Forši. Tikai kamēr Bondam draudēja briesmas, Aleksītim jāspēj telefons un zīziņām jāatbild. Paga, tu gribēji, lai es kinoteatri sāku atzvanīt? Es gribēju, lai tu padomā, kāpēc meitenes iet uz kino ar kādu kopā. Nu kā? Tāpēc, ka tā jau iznāk lētāk. Raksti, cik vēlies, sūti, kad vēlies. Tikai viens santīms par īziņu un vairāk nekā 700 tūkstošu foršu cilvēku, kam rakstīt. Redzi, kursos man mācīja. Ja gribi, lai klients atslāpst, zīmē mākonīšus. Bet ja gribi viņu aktivizēt, ņem talkā skudriņas. A tu vari zemāk? Vēl zemāk. Fantastiski zemi īziņu tarifi Zelta zivtiņas tīklā. Tikai viens santīms par īziņu un vairāk nekā 700 tūkstošu foršu cilvēku, kam rakstīt. Rīkojies! Šeit MC Jāna. Paskatīsimies, kas mums šodien ir topā. Un pirmajā pozīcijā pikantā grupa Chicken Legs. Jo, paliec kopā ar mani. Paliec kopā ar mani. Paliec kopā ar mani. Ko tu te nakts vidū dari? Piedalies zvaigznes meklēšanā. Ienāc webā un nobalso par savu MTV VJ favorītu. Piedalies konkursā, sūtot savu MTV VJ video, ko esi filmējis ar savu telefonu. Alex ir izskatījis 23-gadnieks, kurš viegli atrod kontaktu ar cilvēkiem. Janai ir piercings un akvārijs. Viņa ir tieši tik skaista, cik pati vēlas. Oskars raksta bakalauru darbu. Draugi zvana regulāri, bet viņš parasti saka nākamreiz. Marija, viņai garšo olīvas un ir trīs brāļi. Tomēr reizēm viņa jūtas neaizsargāta. Viņa satiksies Zelta zivtiņas tīklā. Būs par ko parunāt. Nē, es pie tantes netiku, bet šonedēļ es biju. Divreiz. O, mēs ēdu. Vakar? Harčo! Ja dakteris saka, lai tu neuztraucies, tad neuztraucies. Ar mani viss ir labi. Jā, buča. Bet Tom, tu tev parasti zvan vakarā. Zelta zivtiņas tīklā vakara tarifs tagad darbojas visu diennakti. Tev ir iespēja zvanīt par 4,3 centīmiem minūtē. Būs par ko parunāt. Nu, klausies, nu vienāks izstāt tikko no salāri, nostājās savā profilā un aiziet. O, mazais, tev vedīšu uz pirti, es tev vedīšu uz basenu. Un tad es tev vakarā zvanu, ja, beibe? Jā, nu, bet kas ir tālāk, kas tālāk? Un ko es viņam saku, oj, nu tu esi tik forši, bet es taču līdz vakaram negaidīšu. Zelta zivtiņas tīklā vakara tarifs tagad darbojas visu diennakti. Tev ir iespēja zvanīt par 4,3 centīmiem minūtē. Būs par ko parunāt. Kad man vecākiem apnika seks, tad man tētis sāka rāt markas. Pirka, mainīja, lika albumā. Bet tam tev viss atdeva? Albumā atdeva. Markas pret mašīnu apmainīja. Lietot. Izdevīga maiņa Zelta zivtiņas tīklā. Sakrāja 5 dažādu karšu komplektu un saņem 23 latus savām sarunām. Zelta zivtiņa būs par ko parunāt. Pilnīgi žēl atdot. Sieva maiņa tā ir TV spēle, kur sievas apmainās ģimenēm, padzīvojās drusku un mainās atpakaļ. Kāda jēga tā mainīties? Kā?
pamēģināt kaut ko jaunu. Un viņš tiešām pamēģina? Nē! Izdevīga maiņa zelta zivtiņu stīklā. Sakrāj 5 dažādi karšu komplekti un saņem 23 latus savām sarunām. Zelta zivtiņa. Būs par ko parunāt. Dāvanas? Kāda jauna CD? Veci apnikuši. Janas foto. Jā, pie sirds glabāšu. Treškārt. Nu, man jau vispār viss ir. To zīme saka, sajūta vajag. Jo nav? Jā, jā, man to paši. Pievienojies zelta zivtiņa stīklam ar sākumu komplektu vai pērc atjaunošanas kartu un saņem dāvanu – mūziku no zelta zivtiņas seriāla, lai tev balgs svētki ar dāvanām. Zelta zivtiņa novēl tev baltus svētkus ar dāvanām. Saša! Ja? Mariju? Mirkli, tu sgaidēji? O, nolika! Un cik šoreiz? 34 minūtes. Mācies krāt bonusus. Tagad saņem divreiz lielāku bonusu, 2 santīmus par katru ienākošā zvanu minūti. Būs divreiz vairāk par ko parunāt. Pilnīgi pareizi meklējam auklītī. Nu, pastāstiet par sevi. Krāmiņu ģimene? Jā, meklējam auklītī. Jā, meklējam auklītī. Mamu? Bērns? Jā, nē, nē, nav nekādu bērnu. Mamma, nu beidz! Mācies krāt bonusus. Tagad saņem divreiz lielāku bonusu, 2 santīmus par katru ienākošā zvanu minūti. Būs divreiz vairāk par ko parunāt. Piezvani man, ja tev skomni būs piezvani man. Piezvani man, tu jau zini, kā gaidu. Sveic savu mīļo ar dziesmu, ienāc un ielādē par brīvu, bet par katru ienākošā zvana minūti saņem 2 santīmus. Kāpēc netīrs ārts? Protams, ka viņš ir netīrs, vakar taču nebija siltais ūdens. Ņurko iekšā! Zelta zivtiņa piedāvā. Zvani 3 labākajiem draugiem biežāk un par īpašu tarifu. 3,3 santīmi minūtē. Piesaki 3 draugu numurs pa tālruni 1661. Būs par ko parunāt. Roks augšā! Daudz laimes dzimšanas dienā! Patam? Paldies! Kur tad Marija? Tas tev, muchacho. Zvani 3 labākajiem draugiem par īpašu tarifu. 3,3 santīmi minūtē. Piesaki 3 draugu numurs pa tālruni 1661. Būs par ko parunāt. Kas tad nu? Par tapešu līmi iegrābos. Akcija bija. Nu, feini! Paklau! Es mobilo nevaru atrast. Piezvanīsi uz veikalu, vai to līmu var apmainīt? Es uzzināšu. Tu... Ej! Atlip! Ja gribi mainīt sarunu karti, zelta zivtiņa sākuma komplekts saņems par brīvu. Nāc un izmanto izdevīgos tarifus un bonusus lielākajā sarunu tīklā. Mm.
Pareizi izvēle. Tā ir pieredze un nemaldīga intuīcija. Es ņemu strīpainās. Zaļajām ir smuki papīrīši. Halo, halo, man tās. Kādas diez ir tās melnās? Ar toksisku zapti. Zelta ir ar mandelēm. Mainamies. Ja gribi mainīt sarunu karti, zelta zivtiņu sākuma kompleks saņems par brīvu. Nāc un izmanto izdevīgos tarifus un bonusus lielākajā sarunu tīklā. Es jau neko nesaku, ka tajos klubos ir apsardzitiņi nenotiek, ka man ir 18. Man! Tas jau gan riskā kompliments. Kompliments? Meitenīt, nāciet sestdienas bērnu rītu. Nu labi, paņem pasi un ejam vēlreiz. Nē, es principā neņemšu. Es iešu tur, kur mani gaida. Nāc, kur tevi gaida. Satiekamies Zelta zivtiņas klubā. Sarunas, konkursu un spēles. Reģistrējies tagad, un saņem bonusu divus latus sarunām. Man būs īsts kās, trīs dienas, tā kā Latgalē. Ielūkšu visus radus, sabarošu, sadzirdīšu, līgavu uz rokām nesāšu. A tu varēsi? Gribu pārbaudīt. Nē, nu man nav ko teikt. Rūkts! Bet ja tev ir ko teikt, nāc Zelta zivtiņas klubā. Vizuālais čats, konkursi, spēles. Reģistrējies tagad un saņem bonusu divus latus sarunām. Tiekamies Zelta zivtiņas klubā. Pasties, kāda princese netā nocupēja. Smuka, gudra. Nu, parādi to brīnumu. Oho. Un ko tu pretī liksi? Nē. Un ko tu domā darīt, ka viņi redzēs, ka tas neesi tu? Neko. Būs par ko parunāt. Internets tavā telefonā. Iepazīsties burzies draugos rakstē e-pastus, kā arī seko līdzi hokeja čempionātam Go Live portālā. Viņš klusē jau visu vakaru. Un dzirdēju vakar, viņš kodas. Budrušajā nēlu nokodas. Kuš, kuš? Varbūt viņš meditē vai dibina kontakts ar visu valdnieku. Oskar, vai tev tiešām draugi vairs neko nenozīmē? Draugi? Es jau esmu draugos. Draudzējies internetā, burzies draugos, raksti e-pastus, ielādē melodijas, kā arī seko līdz hokeja čempionātam Go Live portālā. Man, piemēram, izlaidumi nepatīk. Cik es tos atstātas saņēmis, viss kaut kādi ne tādi. Es jau neko nesaņemu. Māsits humanitāro beidz. Tur tikai meitenes. Nav kas pavada. Nu, tāpēc man labāk patīk pēdējais zvans. Meitenes ir, dejas ir un nekādu atestātu. Pēdējais zvans no vecā telefona. Izlaidumu sezonā pievienojies lielākajam sarunu tīklam un izvēlies jaunu mobilo par lielisku cenu. Zelta zivtiņa ar Siemens par 45, ar Nokia par 35 vai ar Motorola par 25 latiem. Pērc pats vai uzdāvina absolventam. Būs par ko parunāt. Ārprāts, man pielipa. Ko dara? Kas pielipa? Kur? Putra gripa? Vai jauns pielūdzējs? Nu, nē, tak meldiņš, jau no paša rīta. Klau, klau, cik sāri zvanā, klau, klau, cik sāri zvanā. Na, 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 na. Pēdējais zvans no vecā telefona. Izlaidumu sezonā pievienojies lielākajam sarunu tīklam un izvēlies jaunu mobilo par lielisku cenu. Zelta zivtiņa ar Siemens par 45, ar Nokia par 35 vai ar Motorola par 25 latiem. Pērc pats vai uzdāvina absolventam. Būs par ko parunāt. Kad tu ceļo ar gaismas ātrumu, tad laiks apstājas. Tā es varētu būt mūžam jauns. Tu domā tā kā kalnietis? Pag, kā to laiku varēja apstādināt? Es to gribētu izdarīt piektdienas vakarā. Uzmanību! Laiks ir apstājies! Pērc zelta zivtiņas nulles tarifu atjaunošanas karti un zvani citai zivtiņai par 0 santīmiem minūtē. Runā, cik ilgi vēlies! Viņi man piezvan un saka, es nevaru aizmigt, gribu vakara pasaciņu. Cik mīļi. Ņēm telefonu grāmatu un sāku ar āunu uz priekšu. Un šī aizmiga? Īsti nezinu.
Pie cējas pats izslēdzos. Nav iemesla taupīt. Pērc zelta zīltiņas nulles atjaunošanas karti un zvani citai zīltiņai par 0 santīmiem minūtē. Runā, cik ilgi vēlies. O, Jančiks no Taizemes ziņo. Esot čūsku ēdis. Nabadzīte. Čūska. Nu, ar čūskām viss ir bumbās. Man tie kodziņi nepatīk. Ar tiem taču tos rises neiespējams dabūt mutē. Tā tev jābrauc uz Uzbekiju. Tur varot plovu ar rokām ēst. Apceļo pasauli ar zelta zīltiņu. Zvani un sūti īziņas no vairākā 70 pasaules valstīm un dalies iespaidos par saviem piedzīvojumiem. Visur būs par ko parunāt. Čau! Kā jums tur Ēģipte? Baigi labi. Tagad tieši esam pie piramīdām, mums kamieļi atjājām. Laiks saulains, jā, un kā jums tur mājās baļaks? Aha, mums tad baigais kokteiļu vakars. Skumji ārzemēs? Piezvani draugiem! Ar zelta zīltiņu zvani un sūti īziņas no vairākā 70 pasaules valstīm. Visur būs par ko parunāt. Man šodien piesājās traks konduktors. Es iekāpu tramvajā un šis man saka, pērkot vienu biļeti, otru var dabūt pa brīvu. Man čoms atkal nopirkt dobermaņu kucīti. Šī izrādījās stāvokli. Nevajag kādam sunīti? Es atkal meiteni uz restorānu biju aizvedis. Bija galdīni rezervējis. Ar šiem izrādās akcija. Ņem vienu otru pa brīvu. Nu, tā mēs arī pavakarņojām. Katrs pie savu galdiņu. Skaties, kur gribi, visur bonusi! Zelta zīltiņas draugam pienākas ienākošā zvana bonus, kartes papildināšanas bonus, internetbankas un zelta īziņas bonus. O, Aleksīt, solītas! Cindiņi, restītas, viens. Kāpos galva! Vīriešu zapte, jēs! Drīkst? Drīkst. Es jau tur smagi pieēdos. Ja reiz dod, tad ņem. Zelta zīltiņa saviem draugiem dod ienākošā zvana bonusu, kartes papildināšanas bonusu, internetbankas un zelta īziņas bonusu. Mēs jau pazīstam četrus draugus. Jā, nu, ko mīl visi spoguļi. Un tad es tev vakarā zvanu, ja, beida. Mariju, kas vēlas būt priekšīmīga. Kompliments! Asprātīgo un izveicīgo Aleksi. Prāmiņa ģimene. Kā arī Oskaru, kurš visu dara lēni, bet gudri. Taču draugu kļūs vēl vairāk, kad Aleksi kādu dienu pārsteigs spēcīgs rokas spiediens. Maks. Viss ir jūtas nevainojami. Šis jauneklis augstu vērtē brīvību un savas māsicas Olgas draudzenes. Olga Rīgā ir nesen. Viņa mīl kārtību un vispār ir teicamniece visās lietās. Viņi satiksies zelta zivtiņas tīklā. Sveiki! Esmu no 10. dzīvokļa. Jauki! Tas, piemēram, ir Oskars. Mana ģimene, kad iepazīstās, dod buču zvaigā. Oskara ģimene, kad iepazīstās, iet arī tālāk. O, man patīk tā staigāt. Jaunajā mācību sezonā atstāj labu pirmo iespaidu. Neatvairāmi mobīlie telefoni no zelta zivtiņas. Zelta zivtiņa ar Nokia par 55, ar Sony Ericsson par 45, ar BenQ Siemens par 39 vai ar Motorola par 25 latiem. Meklē Tele2 servisa centros vai pie dīleriem visā Latvijā. Sveiki! Es no 10. dzīvokļa. Vai jums sāls ir? Zinu, ka no 10. Bet kas tu esi pēc karaskala? Es esmu dzieva. Jaunavā, starp citu. Šomēnes soli romantisku tikšanos. Iepazīsties mobīlie telefoni no zelta zīltiņas par romantiski zemām cenām. Zelta zīltiņa ar Nokia par 55, ar Sony Ericsson par 45, ar BenQ Siemens par 39 vai ar Motorola par 25 latiem.
Meklē Tele 2 servisa centros vai pie dīleriem visā Latvijā. А мы новые купальники достали. Жалко, лето кончилось, правда? Я. Vasariņa cauri. Zomer kaput. Nu, vismaz noģemēsim akvaparkā. Ar ģimenes biļeti ir baigās atlaides. Un mēs trīs tā, ka būtu tā ģimene? Esmu gatavs jūs adaptēt. Ar zelta ziltiņu vēl ciešāka draudzība. Zvani un runā ar saviem trim draugiem tikpat kā par velti. Par 2 centimes minūtē būs vairāk par ko parunāt. Iedomājies savus trīs draugus un ar zelta ziltiņu zvan viņiem tikpat kā par velti. Par 2 centimes minūtē būs vairāk par ko parunāt. И звоним Залта Зыфтене почти даром за 2 сантима в минуту. Вот уж точно будет о чем поговорить. Алекс грибут форш он тренеес. Копш Алекс не наса памперс. Виш та патир вис форшакайс. Пьеради. Лудзо! Балите! Foršiem cilvēkiem ir vairāk draugu. Zelta ziltiņas tīklā vairāk nekā 700 tūkstoši puišu un meitiņu ikdien sazinās par ļoti izdevīgiem tarifiem. Būs par ko parunāt. Kas jūs tādi? Kas tu pats tāds? Mēs ar draugiem uz ballīti atnācām. Ah, nu te arī ir mani draugi ballīti. Tā kā davai, banzai! Forša ballīte. Forš dubens. Foršiem cilvēkiem ir vairāk draugu. Zelta ziltiņas tīklā vairāk nekā 700 tūkstoši puišu un meitiņu ikdien sazinās par ļoti izdevīgiem tarifiem. Būs par ko parunāt. О, еще не прибрался? Ну так значит, мы вовремя. Знаешь, вчера все говорили, что у вас было так классно, так весело. Короче, Макс тебя пригласил и сегодня. Так что можем оставить все, как и есть. Какие вы все-таки хорошие. У хороших людей больше друзей. Ежедневно в сети «Залта Зыфтене» более 700 тысяч юношей и девушек общаются по очень выгодным тарифам. Будет о чем поговорить. Kino? Forš. Tikai kamēr Bondam draudēja briesmas. Aleksītim jāspēja telefons un zīziņām jāatbild. Paga. Tu gribēji, lai es kinoteatrī sāku atzvanīt? Es gribēju, lai tu padomā, kāpēc meitenes iet uz kino ar kādu kopā. Kā? Tāpēc, ka tā jau iznāk lētāk. Raksti, cik vēlies, sūti, kad vēlies. Tikai 1 centimes par īziņu un vairāk nekā 700 tūkstošu foršu cilvēku, kam rakstīt. Redzi, kursos man mācīja. Ja gribi, lai klients atslāpst, zīmē mākonīšus. Bet ja gribi viņu aktivizēt, ņem talkā skudriņas. A tu vari zemāk? Vēl zemāk. Fantastiski zemi īziņu tarifi Zelta ziltiņas tīklā. Tikai 1 centimes par īziņu un vairāk nekā 700 tūkstošu foršu cilvēku, kam rakstīt. Rīkojies! Šeit MC Jāna. Paskatīsimies, kas mums šodien ir topā. Un pirmajā pozīcijā pikantā grupa Chicken Legs. Jo, paliec kopā ar mani. Paliec kopā ar mani.
saliec kopā ar mani! Ko tu te nakts vidū dari? Piedalies zvaigznes meklēšanā! Ienāc webā un nobalso par savu MTV VJ'a favorītu! Piedalies konkursā sūtot savu MTV VJ'a video, ko esi filmējis ar savu telefonu! Halo? Halo? Kas zvana? Runājiet! Halo?
Labdien! Es esmu Lauris Dzelzītis, seriāla Būs par ko parunāt aizkadra balss. Šoreiz es jums nestāstīšu par izdevīgajiem tarifiem, bonusiem un atlaidēm, bet par pašu seriālu. 2005. gada rudenī kompānija Tele2 piedāvāja Latvijas skatītājiem, ko nebijušu. Mobilo sarunu priekšapmaksas kartes zelta zivtiņa reklāmu seriālu Būs par ko parunāt. Pieteikums izraisīja interesi. Kas sekos? Sekoja pirmās epizodes, kas jau bija veidotas iecerētajā komēdijas stilā. Skatītāju reakcija neizpalika. Tā bija pozitīvā. Seriāla veidotājiem tas nozīmēja zaļo gaismu. Četru draugu sarunas un piedzīvoju maigajā dzīvoklī varēja turpināties. Jā, nu, bet kas ir tālāk, kas tālāk ir? Ja ņem vērā kādas vispār latviešiem reklāmas, tad tās ir tā smīklīgums zināt, tā kā vienas no augstākajām, jo pārējās latvijas reklāmas nav tik smīklīgas. Viss ar smaidu un ar joku, viss tā zolīga. Nezinu, man patīk visu kopā, viņi labi izskatās. Man likās, šī reklāma ir saistoša un piesaistoša, teiksim, jā. Un tas arī veido kaut kādu savu veidu, tādu reklāmas šovu tipu, jā, un... Puišiem nav vainas, vai? Es nepārslēdzu tajā momentā to televizoru, es skatos mazu seriālu, mini seriālu. Ir sižets? Ir kaut kāds pārsteigums? Nu, uzreiz es jau skatījos, arī skatījos, jā, interesanti, ļoti, man ļoti iepatikās. Nē, nu, viņi ir smieklīgi, viņiem saistīstēks, es parasti normāli smieklīgs. Man ļoti patika tā, kur bija tā slota, un viņš uz galda laikam dziedāja piesvaru man. Bija viens tāds joks, ko es īsti nespēju par to vīriešu zaptīstu, un es aptvēršu. Vēl vecmāmiņas atnāca ar tām burkām, tas man ar šausmi patika, tāpēc man ar tādu vecmāmiņu. Ienāk viena puika. Man tur tās meitenes atgustījumos, jā. Nē, tādēļ man nepatīk. Man labāk patīk, ka viņš no laukiem atbrauc. Jā, un tad tā meitene vīriešu zapte, jē! Vīriešu zapte, jē! Drīkst? Man liekas, ka šis seriāls viņš varētu būt ļoti veiksmīgs un patikt cilvēkam, tāpēc, ka viņš ir... Tur viss ir ļoti īsi, lakoniski un smieklīgi. Tas arī viss, kas vajadzīgs, lai kaut kā pievērst uzmanību. Ну вот, взял и украл мою идею. Я только что хотел сказать, что на самом-то деле этот сериал, ну так, как такие хорошие пилотные серии Бенни Хилла. То есть есть такие моменты, что просто можно сложить и очень приятно посмотреть. Не знаю, ну как бы... Вообще очень интересно сделаны как бы все такие задумки. Ну вот то, что там, как выглядят герои, там, какие... как одеты, и, не знаю, я думаю, что всем приятно смотреть на что-то хорошее. Про студентов, про секс. Это всегда работает. Явно вам, страпциту. Шо у меня сол романтическо тикшенос. Ши и реклама, пе куча сес ка маз бэнс пиеплоку, он ма не апмик виņu скатīties, kaut kā zinu jau no galvas. Manuprāt, viņa vinnē ar to, ka ir pirmkārt sižets, ir otrkārt cilvēciskas attiecības, kurām ir ļoti interesanti sekot līdzi, ļoti asprātīgi dialogi, kas vispār latviešiem nav raksturīgi ar humoru izvērtējumu. Mums tad baigais kokteiļu vakars. Taču galvenais iemesls, kura dēļ seriāls turpinās jau vairāk nekā 40 sērijas, ir tā varoņi – Jana, Aleks, Marija un Oskars. Oskars. Dzīvē Gatis Kimons. Draugi sauc par Gustu. Snowboarda komandas burusports dalībnieks. Lēcis ar dēli pāri 35 tūkstošu latu vērta Mercedesam. Vēlas iegādāties mammai māju mazpilsētā. Tā filmēšanās būtībā ir tā kā aiziet uz darbu. Bet nu tādu labu darbu, kur tu esi apmierināts. Nu, es tādu, ka biju jau nedaudz iekals, ka tev ir jāiedomājās tur pēc tā tekstu un frāzēm, kas notiek. Un jāiet tēlā. Tad, kad tu tur esi iekšā, jā, tad nu, nav nemaz tik sarežģīti. Un tu aizmirsti kameru, tu aizmirsti, ka tev tur apkārt cilvēki un mēģini nokoncentrēties uz to, kas tev ir jādara. Ģimenē ļoti neinterāli skatās uz to. Viņi sākumā varbūt tās visi, o, tur tāpat Tomīti, tur, nezinu, Gatis, tur ir filmējās un ko, bet pieroni cilvēki, pieroni mani snowboarda biedri. Protams, kad
kaut ko jau paņirgājās un kaut ko paķengā un tur, kur Oskars nāk un... Davai, banzai! Daudz jau zināt, kaut ko iekšēji, tur, kas tur notiekās ar jums un, un vai tur kaut kas neveidoja. Nu, tādas lietas, tās man, teiksim, tā... Visi jau, protams, grib zināt. Vīriešu uzmanību seriālam pievērsa meitene ar šķilmīgo skatienu, kuru bieži var sastapt Rīgas klubu tusiņos. Viņas enerģija neizsīks nekad. Tā ir Jana! Puiši, par ko jūs sapņojat? Jana, Dace Grimze, nekad nesaka nekad. Ļauj minēt tikai vienreiz. Vēro, kas notiek māju logos. Rūptā šokolādes cienītāja. Mīl dzīvi! Agrāk bija tā, ka tad, kad es satiku cilvēku un iepazinos, es teicu, ko es daru, un tas bija normāli, nu jā, redaktori. Tagad ir tā, kad es satieku cilvēku, viņš vispirms pasaka, ka viņš zina to, ko es daru, jā, o, oh, Jāna no zelta dzīvtiņas. Un tad es saku, jā, nu, Daci no mājas un dārs, redaktori, un viņš vēl skatās un netic, jo, nu, nu, ir jau drausmīgi izveidojies priekšstats par tādu, nu, viegluprātīgāku meiteni. A tu vari zamāk? Vēl zemā. Nu, nē, tas netraucē darbā, protams, ka nē. Es studēju vidas dizainu, man ļoti patīk. Man ļoti ar daudzām lietām ir tā, ka man pietiek ar domu. Nu, piemēram, tad, kad es nevaru ceļot, tad es iedomājos, es esmu Jaunzēlandē. Tagad tieši esam pie piramīdām. Es kā mieļa atjājām. Es kaut kur kādā intervijā par sevi izlasīju, ka man patīk gatavot. Es pēc tam sāku domāt, ka patiešām tā arī laikam ir. Man ir laiks, kurus ieplānoju lasīšanai, jo es varbūt, ja es lasīšu tad, kad es atnāku mājās, kad daudz daru, piemēram, pirms gulētiešanas, tas būs pilnīgi čau variants. Vakar ir ļoti aizņemti, jo tur ir jāpaspēj drausmīgi daudzas lietas. Kā piemēram, nu, noteikti ir jāpatusē stundu vai piecas vai kā. Nu, man ir lieliska atbalsta grupa. Mēs ar lēdijām ejam, nu, piemēram, dejot. Ir ļoti viegli un lieliski iejusties seriālā un zelta dzīvtiņas dzīvoklī, jo es arī reāli dzīvoju kopā ar saviem draugiem. Un skaits ir tieši tāds pats. Mēs esam divas meitenes un divi džeki. Un, nu, reāli dzīvē gan ir tā, kad... Tur ir, viens no viņiem ir pārītis, es gan tā neesmu. Rūkt! Augot seriāla popularitātei, dalībnieki sāk izjust, ko tad nozīmē būt zvaigznei Latvijā. Par ikdienu kļūst nevien darbs, māja un izklaide, bet arī filmēšanas, fotosesijas, intervijas un TV šovi. Mūsu četrotne ir kopīgi iedziedājusi dziesmu un arī darbojusies mūzikas giganta MTV pasākumos. Šajās situācijās vislabāk jūtas atraktīvais un šivirīgais Aleks. Aleks. Mārtiņš Opmanis. Dzimis Cēsīs. Neprecējies. Patīk komēdiju seriāli. Spēlē Bungas grupā Zēskārs. Vispār es diezgan aizņemts cilvēks pēc būtības. Nu, man ir ļoti daudz darīšana visu laiku. Es kādu dienu strādāju. No 9 līdz 6, kā normāls cilvēks, jebkurš strādā darbiņā. Man ir otrdienās, ceturtdienās, man ir mēģinājumi ar grupu. Es spēlēju Bungas grupā Zēskārs, un man tas ļoti patīk. To daru jau kaut kāds 8 gadus, kurš vidusskolā iestājos 10. klasē un sāku dauzīt mammai katlu vākus. Dziesmas uzsās Čerī. Bet neatsvars, kas viņa izpilda, un es sēdēšu upalēs, visu dienu klausījos, un nebija ko darīt vasaras brīvlaikā, nu, mājās, un es izdomāju, un stāju, un es domāju, ot, kas es gribētu būt no tā visa, kas tur notiek? Un es izdomāju, ot, ģitārists, nē, cien, tur tāds mazs instruments, tur tāda, nekas nav, un dziedātājs, jā, bet tur baigi jādzied, un man likās, ka man būs nērti to darīt, un es izdomāju, Bungas, vo, pirmkārt. Liels un skaļš un izskatās baigi spēcīgs. Ja? Nu, es nebiju baigi kauslas, baigais spēcīgs. Man likās, ka Bungas ir spēcīgs instruments, kas varēšu varbūt kā izlikties stiprākais. Es. Man, piemēram, liekas, ka es gribētu uztaisīt kādu televīzijas šovu vai raidījumu. Vai. Es gribu turpināt to kur, ko es iesācis. Man tas liekas ļoti aizraujoši. Es domāju, ka tajā varētu pavadīt savu turpmākās gaitas. Aleks grib būt forš un trenējis. Kopš Aleks nenēsā pamperus, viņš tāpat ir visforšākais. Bet tagad mums ir laiks pievērsties meitenei, kura ir visneparedzamākā un vispārsteidzošākā no visiem seriāla dalībniekiem. Bet vispirms paklausīsimies, ko par viņu saka seriāla kaskadieris. Strādāt ar Mariju pirmkārt ir ļoti interesanti. Jā, jāpiebilst, ka meitene mīl
improvizēt. Un improvizācijā galvenais ir pilnībā paļauties uz Patriju. Es jau neko nesakatījos klubos ir apsardzītīnē no tiem, man ir 18. Uz Mariju es paļaujos 100%. Marija, Marta Savecka, Rīgas centra meitene. Ar vasaras raibumiem vasarā. Patīk hiphoperis Armands, kaislīga autobraucēja. Uzskata, ka svarīgākais dzīvē ir taisnīgums. Seriālā ir tā kā tās lomas, tās atdalītas tā, ka nav viens tur līderis vai viens tur atbildīgs par citiem. Katrs ir atbildīgs par sevi seriālā. Un, liekas, tas ir tā ļoti harmoniski tur izveidots. Tad dzīvē varbūt ir tā, ka mēs ar Mārtiņu esam tādi aktīvisti. Un mēs mēģinām vienmēr tur savākt visu nepaklausīgos. Oskar, vai tev tiešām draugi vairs neko nenozīmē? Mēs apmeklējam arī Mārtiņa koncertu, kad viņš uzstājās ar grupu. Vienreiz mēs ar Daci bijām tā sauktajā klubā Kabata, jeb kā arī mēs viņu paši saucam pokets, ja? Viens! Mēs bijām poketā un atbalstījām Mārtiņu, sargājot tos somas, protams. Mainām! Pirmajās rindās mēs bļaustījāmies. Mums ir tipiskais 3K vakars, tas ir Kuba, Kasablanka, Kaļķvārti. Ko? Kaļķvārti neatceros. Nu, varbūt ar Daci mums divi tā ir tādi vakari, kad mēs dodamies kaut kur iepirkties, kas mums ļoti labi saskan gaumas, un mēs tad varam mērīt un vienu otru konsultēt. Mūsu tā kompānija darbojas kā tāda glābēja komanda, ja? O bieži vien mēs glābjam viens otru, un tad Daci mēs bieži glābjam ar to, ka viņai vajag taisīt rakstus par interjēriem, un mēs no saviem draugu paziņu lokiem mēģinām atlasīt tos labākos dzīvokļus, par kuriem varētu tapt kāds raksts. Un tad Daci vienmēr mēs kaut kā mēģinām šādā veidā atbalstīt. Vai arī, protams, mēs viņu atbalstam sestdienas rītos pa telefonu. Man, diemžēl, neviens neatbalsta par mani, vienmēr aizmirst, man neviens neatpazīst uz ielas. Un arī ceļa policija man neatpazīst, un man nekāds atlaids nedod. Ir tā, ka, lai arī kur mēs iet, vai ko darīt kopā vai atsevišķi, ir tā, ir, nu, vai satikt jau kādus cilvēkus savā dzīvē vai savā ceļā vai tusiņā, tad vienmēr mums būs par ko parunāt, jo vienmēr viss uzdod jautājumus par seriālu. Tā kā tas sauklis, kas ir būs par ko parunāt, tas tiešām īstenojās arī ne tikai seriālā, bet tiešām mūsu dzīvē, jo interesi, man liekas, ir un būs un nekur nekad nepaliks. Skatītāji interesi patiešām ir, taču, kā zināms, publika gaida ar vien jaunas pārsteigumus. Tādēļ atļaujiet jums stādīt priekšā kaimiņus, māsīca un brālēns, Olga un Maks. Maks. Īstajā vārdā Dmitrijs Golubevs. Sapņu darbs. Piedalīties kino veidošanā. Aizraujas ar elektronisko mūziku. Labākais koncerts, ko apmeklējis Prodigy. Uzskata, ka galvenais ir realizēt savus spējas dzīvē. Olga Anna Bainaroviča, jūrmalniece, lēkus ar izpletni, nodarbojas ar aqua aerobiku, aizbraukusi līdz Itālijai ar autostopu. Mīļākie aktieri Angelina Jolie un Keanu Reeves. Ohoho! Što ohoho? Olgu un Maksu gaidīja patiešām sīva konkurence. Atlasē abi izcēlās ar to, kas visvairāk vajadzīgs seriālā. Prasmi parunāt. Marija bišķiņa tāda... Tā kā mamma uzreiz mani pieņēma. Sveiki, esmu no 10. dzīvokļā. Jauki. Tu domā, ka Marija par mani cipa interesēs? Nu, es tā jau negodīgi pamanīju to. Tā. Ir tādi skatieni. Savādāki. Bet īstenībā viņš baigi pucējas visu laiku, kad nāk uz kaimiņu dzīvokli. Visu stāv pie spoguli un frīzūras šitāte. Un tā, un tā. Un es nezinu, kas tur ir īstenība. Kā tu muldi, jā. Mana ģimene, kad iepazīstās, dod buču uz vaigā. Oskara ģimene, kad iepazīstās, iet arī tālāk. Jā, nā atkal bija. Bišķiņ indīga no sākuma mani tā izlikās, bet viņa ir ļoti forša un tāda saules cilvēks. Otrkārt interesanta un tāda sieša tipa seksīga, tāda zina, ko grib. Sieviete, kas zina, ko grib. Jāna, rīža meitene,
ar hanteli rokā. Bet kas tu esi pēc karaskala? Es esmu dzieva. Pirmais secinājums – sieviete ir ļoti bīstama, bet kontrolējama, jo to salē, ko es prasīju, viņi man tomēr iedeva. Gribu pateikt par Aleksu, ka viņš ir, mēs daudz pļāpājām ar viņu tajā balīti, viņš ir tāds ļoti runīgs un interesants un ar humoru izjūtu, bet ļoti daudz runā. Būs par ko parunāt? Aleks ir foršs cilvēks, tiešām. Viņam patīk. Patīk izjokot cilvēkus tā, un man arī. Короче, Макс тебя пригласил и сегодня. Так что можем оставиться, как и есть. Какие вы все-таки хорошие. Оскарс, я думаю, что ты дзилия удены, может быть, интересантакие. Он же интересант с то, что он такой, как раз, нослепомайнц. Я грибу с ним как-то вараку сарану, он... Kaut kāds azārts izveidojas, kad es skatos uz viņu. O, man patīk tev staigāt. Galvenais, lai ne biežo, tā. Bet es zinu, ka Oskars ir normāls puisis. Kāpost galva? Tāds nopietnis, mācas, daudz lāsa. Tā kā nav nekāda mana pretenzija. Tikai prieks. Mēs esam iepazinušies ar seriālu un tā aktieriem. Taču ir vēl daudz cilvēku, kuri ir palīdzējuši, lai šis seriāls nonāktu pie jums. Pateiksim viņiem lielu paldies un tiksimies nākamajās sērijās. Pārējā laikā sazvanīsimies. Būs par ko parunāt. Te saka Kratmārķis. Ir te mainīja, lika albumā. Vai tam tev viss sagala?